Re, viss ēters ir te! Vidējā braukšanas ātruma radari būs. Pirmais posms, kur automašīnu ātrums tiks fiksēts vairāku kilometru garumā, sāks darbu jau pēc 4 mēnešiem. Sarežģījumu jauno radaru ieviešanā bijis daudz un tikai vakar saņemt atļauju parakstīt līgumu ar uzņēmumu, kurš būs atbildīgs gan par iekārtu ierīkošanu, gan uzturēšanu. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Ir izvēlēti pirmie 16 ceļu posmi, kuros vidējā ātruma radari parādīsies visātrāk. Latvijas valsts ceļu mājaslapā atrodama karte ar visiem prioritāriem posmiem. Tie rūpīgi izraudzīti, ņemot vērā ceļa infrastruktūru, satiksmes intensitāti un ceļa negadījumu statistiku. Šī ir šoseja A5, jeb Rīgas apveceļš, un šis ir viens no tiem posmiem, kuros tiks uzstādīts vidējā braukšanas ātruma radars. Viens no iemesliem ir tas, ka šeit braukšana tiek organizēta ar vienu joslu katrā braukšanas virzienā. Tikko redzējām kādu agresīvu šoferu un vēl pirms mirkļa bija vēl kāds, kurš veica apzīšanas manēru ar ātrumu, kas bija krietni virs 100 km/h. Drošas braukšanas skolā mums stāsta, ka tieši šādas situācijas vidējā ātruma radars palīdzēs novērst. Bīstamākie manevri ir šīs apzīšanas un attiecīgi tāda ceļa posma, kurā ir tikai viena josla katrā virzienā. Ir labi, ka vismaz kaut vai tagad jau tas ir sācies, jo nu, tiešām statistika ir nežēlīga. Mums ir ārkārtīgi daudz bojā gājušiem smagi cietušo uz ceļiem, un tas nav pieļaujams. Jau pirms 2 gadiem tika pieņemts lēmums, ka šādus radarus vajag. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļa atzīst, ka šķēršļi bijis daudz. Bija nepieciešams izmaiņas ministru kabineta noteikumos, bija jādefinē tehniskās prasības un tās jāsaskaņo ar vairākām ministrijām. Kamēr tas notika, konkursu izsludināt nevarēja. Vasarā izdevās pabeigt konkursu un uzvarētājs tika izraudzīts, bet līgumu neļāva parakstīt, jo iepirkumu apstrīdēja iepirkumu uzraudzības birojs. Vakar tomēr saņemt atļauja līgumu slēgt ar iepirkumu uzvarētāju – uzņēmumu Fima Group. Elektrība visur ir savilkta, tas ir izdarīts, tā kā tagad tiks tuvākajās dienās parakstīts līgums ar šīs te aparatūras uzstādīšanu, par šīs aparatūras uzstādīšanu, un 9 mēnešu laikā kopš līguma parakstīšanas uzņēmējiem tad ir jānodrošina, ka visi posmi, kas ir izvēlēti šim te etapam, tiks aprīkoti. Izvēlētajos posmos tiks ierīkoti 2 radari, viens posms sākumā, otrs beigās. Abi radari fiksēs laiku, kurā automašīna šķērsojas posmu un aprēķinās, vai to varēja izdarīt, nepārkāpjot atļauto maksimālo braukšanas ātrumu. Vēl nav zināms, kurš posms būs pirmais, bet pirmajam jābūt darba gatavībā jau pēc 4 mēnešiem. Līgumcena radaru ieviešanai ir 1 261 000 eiro. Tā bija zemākā konkursā iesniegtā līgumcena. Par šo naudu uzņēmumam jāaprīko visi 16 posmi un jānodrošina radaru uzturēšana nākamos 3 gadus. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.